Sveicināti, mīļie draugi! Divās nodarbībās, divās lekcijās. Es vēlos ar jums padalīties tēmā par to, kādi varētu būt baznīcas un draudzes nākotnes modeļi. Protams, par nākotni iespējams runāt tikai atbalstoties tagadnē un arī skatoties pagātnē. Šajā pirmajā lekcijā un nodarbībā mēs vairāk parunāsim par to, kas vispār ir draudze, kāda ir tās uzdevumi, kāda ir bijusi tās attīstība un kāds ir alternatīvas izmaiņām, kas šķiet ir neizbēgam mums priekšā tajā, kā baznīca un draudze šajā realitātiem pasaulē izpaužās. Tāpēc tad, kad mēs runājam par to, kādai baznīcai būtu jāizskatās nākotnē, mums vispirms ir jānoskaidro, ko mēs vispār saprotam ar baznīcu un tās uzdevumu. Un pēc kādiem kritērijiem mēs varam runāt par baznīcas veidošanu paudzēm, kas nāks pēc mums. Šī mūsu pārdomām par baznīcas nākotni es gribētu likt tādu ļoti centrālu vadmotīvu. Proti, baznīcas pamat uzdevums ir evaņģēlija komunikācija. Kas ar to ir domāts? Baznīca, kā zināms, radās 2. un 3. Kristiešu paudzē, kad kļuva skaidrs, kad uz Dieva valstības atnākšanu vēl kāds brīksniņš ir jāpagaida. Daudz pirmie kristieši bija domājuši, ka Dieva valstības atnākšana piedzīvos paši vēl savā dzīvē, piedzīvo vilšanos, Dieva valstības atnākšana izpalika. Taču šī vilšanās tomēr kļuva par iespēju, parādījās laiks, kurā labo vēsti, priecīgo vēsti grieķiski evangelion nodot tālāk citiem cilvēkiem. Nodot to, ko Jēzus no Nācaretes savā dzīvē no citiem nebija piedzīvojis, bet kam līdz pēdējiem elpas lūcējumam ticēja šo neizmērojamo un beznosacījuma Dieva mīlestību uz visiem cilvēkiem. Izprotot šo mīlestību kā evaņģēliju, mēs to saprotam arī kā tādu komunikācijas procesu. Jo savu pārliecību Jēzus pats veidoja atrodoties komunikācijā ar savām saknēm judaismā, ebreju bībeles rakstiem. Jo tur ir atrodama aizmeķņa domāja, ka Dievs visu cilvēci ietvers īpašās attiecībās ar sevi. Tieši tāpēc arī daudz vietu vairs nerunā pasaulē par veco un jauno derību, bet par ebreju un kristiešu bībeli. Kristiešu bībeles 4 evaņģēlijos un Pāvila vēstulēs Dieva mīlestības visapturošais mērogs tika savienots ar Jēzu no Nācaretes kā Mesiju. Tās bija tās topošās kristietības saknes un būtiskie aspekti, kas arī vēlāk izpaudās tajā robežšķirtnē starp judaismu un kristietību. Jēzu no Nācaretes pirmajā viņa sekotāji ieraudzīja Dieva mīlestības visapturošo mērogu. Jēzus runāja par šo mīlestību līdzībās un savās runās simboliski rādīto dziedināšanās, dēmonu izdzīšanās, mirušo uzmodināšanās. Taču tad, kad viņa runas un darbi trāpīja sava laika politiskajai sistēmai, šķita, ka šai mīlestībai ir pienācis gals. Taču augšām celšanās pieredze tomēr atklāja, ka Dieva mīlestība ir stiprāka nekā vardarbība un naids, un pat stiprāka nekā nāve. Tas viss izmainīja tā laika cilvēka dzīves izjūta. Viņa aptvēra, ka ciešanām un vardarbībai nav pēdējais vārds, un viņos atklājās pilnīgi jauna perspektīva uz dzīvi un nāvi. Šo jauno vēsti bija jānodot tālāk, lai tās iedarbība aizsniegtu pēc iespējas vairāk cilvēku. Vispirms Jēzus mācekļi un māceklis to izplatīja savās apkaimēs, tad parādījās tāda kā Pāvils, kas to iznes daudz plašākos ūdeņos. Tā radās baznīca, gara darbs, telpa, kurā cilvēki varēja piedzīvot evaņģēlija iedarbību un tā kļūt par atbalstu vietu daudzu kristiešu pūvēm un iniciatīvām šo Dieva mīlestības vēsti komunicēt tālāk pasaulē. Un tad arī kļūst skaidrs, kas baznīca ir. Tās uzdevums ir atbalstīt evaņģēlija komunikāciju. Tāpēc veidojās struktūras, tika radīti organizatoriski ietvari, laika gaitā veidojās vietējās draudzes, teritoriālās, vēlāk nacionālās baznīcas un arī citas formas. Protams, evaņģēlijas arī bez visa šī tiktu nodots tālāk. Cilvēki to stāstīt viens otram, tas izstarotos personiskajā, ģimeniskajā līmenī. Par to nav ne mazāko šaubu. Ja Dieva mīlestība nevarēja aizkavēt kapakmens, tad to neaizkavēs nekas.
Taču, jā, ar baznīcas struktūras atbalstu tas viss varēja notikt raitāk un plašāk un arī notika. Baznīcai bija lielākas iespējas, tai radās līdzekļi celt kā cēks. Šajā sēkās cilvēki varēja sanākt kopā evaņģēlija komunikācijai. Izveidojās īpaša sociāla forma, vietējā draudze, tur varēja kalpot, brīvprātīgi vai oficiāli strādāt šim mērķim. Ja tas viss tā nebūtu, evaņģēlija komunikācija viennozīmīgi būtu palikusi krietni iepakaļ. Vai arī šis jēdziens evaņģēlija komunikācija, tas uzdevums baznīcā ir bijis jau no paša sākuma, tomēr kā tādu jēdzienu to noformulē tikai krietni vēlāk. Tikai 20. Gadsimta 60. Gados šo sāku lietot evaņģēlija komunikāciju. Pirmais to darīja praktiskās teoloģijas pārstāvs Ernsts Lange. Un šobrīd šis termins ir ļoti iemīļots. Varbūt arī tāpēc, ka ar to ir saistīta daudz veidu, kā baznīca šo savu uzdevumu var īstenot. Jāpiebilst arī, ka līdz šim lietotais jēdziens evaņģēlija pasludināšana joprojām ir uz galda. Taču tas raisa ļoti spēcīgas un varbūt pat pārāk spēcīgas asociācijas ar kādu, piemēram, baznīca amatpersonu, kas šo vārdu sludina vai nodod tālāk. Taču, ja mēs sakam evaņģēlija komunikācija, tad tas ir kaut kāds process, kas ietver daudz plašāku un savstarpēju līdzvērtīgu cilvēku loku. Tāpēc es dodu priekšroku komunikācijai. Kāpēc baznīca ir jāmainās? Tas, ka tam tagad tā ir jānotiek, skan no visām pusēm. Mēdījos mēs nereti dzirdam brīdinošas vai triumfējošas toņas, kas bieži saistīti ar baznīcas kritiku. Nu, tā kā līdz šim tā vairs nevar notikt, tā uz priekšu nevar. Arī baznīcas iekšienē kļūst skaidrs, ka gluži tā kā līdz šim vairs vietas uz priekšu neiet. No vienas puses, tas, ka baznīcā iespējams pārmaiņas, tas tiek uztverts pozitīvi, ir iedvesma eksperimentēt un meklēt. Un tajā pat laikā tas ir saistīts arī ar zaudējumu apziņu, jo taču ir noticis kaut kas tāds, kā dēļ baznīcā ir jāmainās. Draudzes locekļu skaita kritums, finanšu lejupslīde, mācītāju trūkums, šīs profesijas nepopularitāte, brīvprātīgo kalpotāju trūkums ir tikai daži no šiem zaudējumiem. Tas daudzos raisa arī rezignāciju un vēlmi vēl ciešāk turēties pie tām formām, kas ierasts vai nosargāt tās no pārmaiņu apkārt vējojošajiem vējiem un viesuļiem. Ja tā dominējošā noskaņa kļūtu rezignācija un turēšanās pie tām formām, kas ierasts, tad rodās tāda sekojoša perspektīva. Līdzinājās formas tiek izvērtētas maz, tās neviens nepārjautā, nejautā, kāpēc mēs darām to, ko mēs darām, vai tā, kā mēs darām. Ja kaut ko arī mainam, tad reti, kad šajā procesā parādās saturiski, teoloģiski kritēriji. Ja kaut ko mainam, tad pārmaiņas ir vērsts uz to, vai pēc iespējas vairāk paņemt līdz, saglabāt nosošajām formām. Par kritēriju kalpo tas, ko no tā, ko daram, varam vēl darīt tālāk. Mūsu gatavība mācīties no tā, ko saka apkārtējā pasaule un mēdīja par baznīcu ir maza, paškritikas gatavība nepārāk liela. Arī mums ir maz prieku un motivācijas radīt jaunas formas, tādām eksperimentēt. Un bieži vien emocionāli spēcīgāk ir tā izjūta par to, ka vīčinajās formas paliek. Mēs baidāmies tās zaudēt. Un nav tā izjūta un interesi un ziņkāri par tām formām, kas vēl tikai top. Un ja mēs esam šajā rezignācijā, un ja mēs ciešāk turamies pie tā, kas ir, nekā skatāmies uz to, kas top, tad bieži vien arī mazliet pazūd tā garīgā dimensija. Proti, mums ir mazliet bail jautāt, kādus ceļus mums jāiet, uzticoties Dievam. Kur pūš tas Dieva gars? Pieķeršanās uzticamām un pierastām formām ir dziļi saprotama, cilvēciska īpašība. Tāpēc nav brīnums, ka mācītāji un draudži darbinieki ļoti aizstāv šīs esošās formas
kurās arī mēs paši esam līdzdalīgi. Un tieši tā emocionālā piesaiste ir tā, kas liek justies draudzē kā mājās, un šīs līdzinājās formas ir šo piesaisti vairumam cilvēku radījušas. Tāpēc ir pilnīgi saprotams, ka mēs gribam pēc iespējas vairāk no šiem ierastajiem dārgumiem paņemt līdz nākotnē. Vai arī ir pilnīgi saprotams tās bēdas un sēras, ja mainās tas, kas līdz šim ir bijis mums tik nozīmīgs. Ļoti liels izaicinājums tiem cilvēkiem, kas ir atbildīgi par draudzi, par to, kādu lēmumu tiek pieņemta, par to, kā draudzēji baznīcai būs jādarbojās nākotnē, milzīgs izaicinājums būs spēt nevadīties tikai no sevis paša pieejas, no tām personiskām interesēm vai simpātijām par vienu vai citu formu, nevadīties tikai no tām zaudējuma sāpēm. Un varbūt pat situācija draudzē ir labāka nekā baznīcā kopumā, jo draudzes padomu un draudzes valde veido ļoti dažādi cilvēki. Mēs katrs nākam no varbūt savas karīgo meklējumu pieredzes, no sava ceļa. Mūsu baznīca atvērs un paredz, ka lēmums par baznīcu kopumā pieņem vietējo draudžu pārstāvi. Draudžu priekšnieku, mācītāji, proti, tās sociālās formas pārstāvji, kura baznīcā šobrīd dominē visvairāk vietējā draudze. Līdz ar to iznāk, ka lēmums par pārmaiņām ir jāpieņem cilvēkiem, kuri ir ļoti, ļoti, ļoti sasaistīti ar līdzinējām formām. Un viņiem gan te Latvijā, gan visur citur protestantiskajās baznīcās Eiropā būs jābūt spējīgiem distancēties un atkāpties. Paskatīties no malas uz tām baznīcas un draudzes formām, ar kurām tu esi emocionāli saistīts vairāk. Tas būs ļoti liels izaicinājums, tā būs ļoti liela grūtība, tā ir ļoti augsta prasība un ļoti plats solis, kas būs jāspēr. Paskatīties uz baznīcu no malas, redzēt to kā vienu lielumu un redzēt perspektīvu, kurā tu atrodas. Tas būs tas, kas būs jādara visiem, kas ir atbildīgi par baznīcu un draudzi, arī mums. Tā vietā, lai pēc iespējas vairāk no mīčinējā vilkt iekšā nākotnē, mums būs jāspēj jautāt un arī drosmīgi dzirdēt atbildes par to, kuras no draudzes un baznīcas formām saturiski ir jēgpilns un atbilstošs draudzes svarīgākajam uzdevumam evaņģēlija komunikācijai. Kuras formas un struktūras ir visatbilstošākās, lai šo uzdevumu īstenot? Tas nozīmēs ieņemt arī to cilvēku perspektīvas, kuri nav iesaistīti un iesaistījušies esošajās draudzes formās. Tas nozīmēs jautāt, kas ir svarīgi šiem cilvēkiem draudzē un baznīcā. Pie tam, kā rāda cipari, šie cilvēki ir arī mūsu draudzes vairākums iepratītam nelieliem skaitam, kuri līdzdarbojās aktīvi esošajā draudzes formā. Kas ir viņu draudzes un baznīcas bildes, kuras viņi redz par svarīgām šie neiesaistītie cilvēki? Bet arī skatoties gan ekumeniskā, gan starpreliģiskā perspektīvā, arī apziņas attīstības telpu kontekstā. Un šie lēmumi par pārmaiņām būs jāpieņem ne tikai tā vietišķi racionāli, kas mums izdevīgs, kas mums nē, kā mēs kaut ko varam uzturēt, kā kaut ko nē, bet ar garīgu skatu. Kāda ir Dieva griba draudzes un baznīcas nākotnē? Tam visam var palīdzēt teoloģijas perspektīvu, kuru vēstīja, ka Dievs, par kuru Bībele stāsta, ir pārmaiņu Dievs. Gan vecā, gan jaunā derībā Dievs visbiežāk uzrunā cilvēkus tieši tad, kad viņi atrodās neizbēgam un neatvairām pārmaiņu priekšā. Abrahāms, kurš pamet savu zemi, Jēkabs, kurš bēg no savas dzimtenes, Jāzeps, kurš tiek pārdots verdzībā, Izraels, kurš bēg no Ēģiptes verdzības. Un pietiekam bieži šīs pārmaiņas ir arī paša Dieva prasītas un izaicinātas. Jaunā derībā Jēzus no Nācaretes aicina cilvēkiem atstāt ierastos dzīves apstākļus un kopā ar viņu veidot jaunu dzīvi, gan saturiski, gan formas ziņā, Dieva vadībā, ejot pat pāri nāves robežā. Dievs atklājās kā Dievs, kurš pieprasa pārmaiņas un darbojās tām līdz, pavada mūsu pārmaiņu ceļos, jo arī jaunie apstākļi, kuros mēs esam nonākuši, tie ir Dieva apstākļi. Tas nozīmē, ka Dievs vienmēr ir arī tajā, ko mēs vēl nepazīstam un pat neapzināmies. Kāpēc baznīcā ir jāmainās? Bet varbūt rīzāk, kāpēc baznīcā ir vienmēr jāmainās? Ecclesia semper reformanda, latīņu teikums, baznīcai vienmēr jāreformējās. Tas ir evaņģeliskās baznīcas virsteikums.
Tas radies no Lutera un citu reformatoru galvenajām atziņām, kas kļuva par reformācijas pamata impulsu, ka baznīca nav tāpēc, vai tā izkopt un uzturēt sevi, bet vai komunicēt evaņģēliju, neizmērojamās Dieva mīlestības vēstu. Visām patreizējām formām un struktūrām ir jākalpo evaņģēlijam un nevis otrādi. Un tieši tāpēc, kā tāda griezīga skaņa man šķiet bieži tagad dzirdētais pandēmijas laikā, kur nereti baznīca nevis jautā un vēl sev enerģiju tam, kā vislabāk un efektīvāk komunicēt evaņģēliju šajos pārmainītajos apstākļos, bet gan viņa meklē visus iespējamos veidus, kā vai šajos apstākļos pēc iespējas labāk notur ierasto dievkalpojumu formu, kas ir balstīta uz cilvēku pulcēšanos. Un dažkārt šī iekrampēšanās ierastajā formā nonāk tuvu absurdam. Tiek sacīts, ka mācītāja pienākums ir noturēt dievkalpojumu patreizajā formā, un tas viņam ir jādara, vai ir kāds cilvēks baznīcā vai ne. Tas tiek nosaukts par mācītāja kalpošanu. Taču mācītāja un draudzes uzdevums nav noturēt par spīti visiem apstākļiem konkrētas formas dievkalpojumu. Viņa uzdevums ir komunicēt evaņģēliju, kas šajā gadījumā vairs pavisam noteikti var nebūt viens un tas pats. Kā tieši baznīca tiek organizēta? Lai tā spētu īstenot savu uzdevumu pie cilvēkiem? Tas nekur nav noteikts. Tas nav dievišķi noteikts, tas nav svēts, tas nav neaizskarams. Un tāpēc ir ļoti svarīgi teoloģiski saprast to nošķīrumu starp Dieva darbu un cilvēka darbu. Dievs ir baznīcas pamats, taču būve, kura uz šī pamata tiek celta, tas ir cilvēku darbs. Tāpēc neviena baznīcas organizācijas forma nevar pretendēt uz neaizskaramību vai nekļūdīgumu. Šī pārliecība ir balstīta tajā, ka nec Bībelē, nec protestantisko baznīcas apliecību rakstos, nav iespējams atrast skaidrs norādes par to, kā draudzē un baznīcē jāizskatās. Augsburgas apliecības 7. Nodaļā ir teikts, ka vārds un sakraments ir pietiekami, lai draudze būtu patiesa draudze. Kādās formās tas izpaužās, tas pateikts netiek. Taču skaidrs ir viens, baznīca vai kā tā izpaustos kalpo evaņģēlijam. Tās uzdevums ir ar dažādām formām un struktūrām arī neapgrūtināt cilvēkiem pie evaņģēlijam. Tā ir vēl jau pārdomā. Ja mēs sev jautātu, kuras no esošajām formām atvieglo un kuras no esošajām formām apgrūtina evaņģēliju komunikāciju. Tātad viens no ļoti svarīgiem saturiskiem draudz un baznīcas struktūra kritērijiem ir, tām ir jārada apstākļi, lai šajās formās un struktūrās pēc iespējas vairāk cilvēku varētu saņemt evaņģēliju vēsti. Struktūras, kurās Dieva mīlestību piedzīvot nevar, vai kuras to ierobežo tikai uz noteiktiem cilvēkiem vai noteiktu cilvēku grupu, tas neatbilst baznīcas uzdevumam, kas vērsts uz visiem cilvēkiem. Un tas nozīmē, ja ārējās formas vairs nespēja labi kalpot evaņģēlijam, un tas bija tas, ko reformatori redzēja sava laika baznīcā, tad šīs formas ne tikai var mainīt, bet tās ir obligāti jāmaina. Tajā pat laikā mēs arī saprotam, ka cilvēka satikšanās ar evaņģēliju ir tāds komplekss notikums. Saķņā ar kristīgo pārliecību Dievs pats tajā darbojās, gars strādā, gars pūš, kur grib. Tāpēc mēs nevaram radīt un nodrošināt evaņģēliju iedarbību. Evaņģēliju komunikācija ir cilvēka un Dieva kopdarbs. Kadreiz tā izpaužās kā viegli nojauta. Citreiz kā visu dzīvi otrādi apvērsoša atgriešanās, taču varbūtība, ka evaņģēlijas cilvēku sasniedz ir lielāka, ja tas tiek komunicēts visos un visiem pieejamākās formās un veidos. Tas vien ir iemesls vai veltīt pūles enerģiju. Kā šo komunikāciju nodrošināt? Kā viņai radīt pēc iespējas ērtākus ceļus? Vai ne tikai nekas nestāv pretī ceļā viņam, evaņģēlijam? Kas arī bieži liels izaicinājums, bet izbrīvē tam netraucētu ceļu. Draudz un baznīca vadības uzdevums ir radīt formas, kuras dod vislielākās iespējas cilvēka komunikācijai, evaņģēliju komunikāciju cilvēkiem. Nemainīgi šīs formas gadsimtu gaitā nevar pavikt vēl citiem sudēļ. Mēs zinām, ka mainās paši cilvēki, un tās formas, kas sasniedz cilvēks pirms 2000 gadiem, tie ceļi, vai varbūt pirms 200 gadiem, tagad
Tādā pašā kvalitātē cilvēks sasniegt nevar. Tas ir pilnīgi skaidrs. No otras puses, mums pašiem vienmēr jāatrodās gatavībā mainīt šīs struktūras un formas šo cilvēku darbu, jo mēs arī saprotam, ka jebkura cilvēku radīta struktūra un forma ir laikā ierobežota. Tā nevar būt nekļūdīga, tā nevar būt mūžīga. Un ja mēs nedzīvosim šādā apziņā, tad pastāv liels risks, ka mēs esot pievērsti tikai kā noturēt esošās formas un struktūras, sāksim arī griezt muguru pret evaņģēliju, jo domāsim tikai par struktūrām, domāsim tikai par formām. Vai to labāk saprast, iedomājos, ka varbūt to var salīdzināt ar satiksmes organizācijas līdzību. Manā bērnībā, ja tev vajadzēja nokļūt ar auto vai pat trolejbusu no Brīvības pieminekļa līdz Akmens tiltam, manā bērnībā ceļš gāja caur Vecrīgu. Pa šauro tagad Kaļķi ielu brauc automašīnas, autobusu, trolejbusu. Vēl mazliet senāk tas patiešām bija galvenais ceļš, kas veda cauri Vecpilsētai. Bet tā tas kļūpa par šauru aktuālajām satiksmes prasībām. Kaļķi ielu pārveidoja par gājēju ielu, trolejbus, autobusu un citi auto brauc apkārt, vai nu pa 13. Janvāri jau, vai pa Valdemāri jau, ja tu gribi nokļūt Krastmalā. Šobrīd, evaņģēlija komunikācijas ziņā, mēs, manuprāt, atrodamies līdzīgā situācijā. Mēs cenšamies visu transportu joprojām dabūt uz Krastmalu caur Vecrīgai. Tam traucē šaurā iela, tūlstāvošās ēkas. Ko darīt? Mēs mēģinām pārbūvēt automašīnas, vai viņas būtu šaurāks. Varbūt trolejbuss varētu būt tikai ar vienas rindas sēdvietām pa vidu. Nu vai kaut kā labāk varētu izmainīties par šauru kļuvušajās ielās. Vai arī mēs sākam jaukt no stēkas veco mantojumu, vai caur Vecrīgai izbūvēt autostrādu. Vai darīt vēl citas daudzas diezgan nejēdzīgas lietas. Tā vietā, lai mēs uzbūvētu jaunus platus evaņģēlija ceļus, vienlaikus saglabājot senās Vecrīgas skaistumu un šarmu. Jo tas patiešām nav obligāti un tā nav Dieva griba, ka katram, kas no Brīvības pieminekļa gribētu nokļūt Krastmalā, būtu ar auto obligāti jābraukt caur Vecrīgai. Mēs draudzē un baznīcā nereti joprojām domājam līdzīgi ar evaņģēlija komunikāciju. Un šo domāšanu mums ir jāmaina. Obligāti jāmaina. Un varbūt runa nav tikai par vienu ceļu, kas aizstāja veco Kaļķievu. Varbūt, ka jaunā forma ir tā, ka ir vienlaikus dažādas formas. Piemēram, dievkalpojums diferencējās daudzās dažādās formās, kuras neviena nav vairs pieejama visiem, neviena nevar apmierināt visus. Bet visas formas, kā tādas daudzas mazas taciņas pāri pļavai, ved uz mērķi. Viens tiek ar Krastmalu, uz Krastmalu ar trolejbusu 13. Janvāri jau, cits ar kājām pa Kaļķi jau, cits ar velosipēdu pār Doma laukumam, cits ar auto pa Valdemāri jau. Nu kā nekurš? Evaņģēlijs tiek. Komunicēts daudzos un dažādos veidos, nevis iespiests vienā šaurā ejā. Ja nepieciešami pēc reformām baznīcā vienmēr bijusi, un bijusi svarīgi visos laikos, tad jāatzīst, ka šobrīd lielās baznīcas, kas veido lielu kristietības daļu Eiropā un visā pasaulē, lielās baznīcas stāv īpaši izaicinājumu priekšā, daudz lielāku izaicinājumu nekā iepriekšējās paudzes to ir piedzīvojušas. Kāpēc tas tā ir? Kāpēc šodien mēs stāvam īpaši izšķirošu pārmaiņu priekšā? Manuprāt, tāpēc, ka mūsu paudze atrodas laikā, kad daudzi lieli izaicinājumi ir savijušies kopā īpašā kombinācijā. Pirmkārt, es varētu sacīt, mūs joprojām ietekmē tāda ļoti liela kristīgo viduslaiku ēna. Kā mēs zinām, tad kristīgās baznīcas 2000 gadu ilgajā vēsturē daudz gadsimts kristietība bija visvarīgākā visu sabiedrību veidojošā reliģija Eiropā. Kopš 4. Gadsimta kļuva par Romas impērijas reliģiju, baznīca ieguva svarīgu sabiedrisku politisku varas pozīciju, kas neapstrīdam un pašsaprotam pastāvēja līdz pat viduslaikiem. Baznīcas institūcijai bija vara pār cilvēku reliģisko piederību. Katram cilvēkam bija šī piedarība jāizteno, piedaloties baznīcas norisēs, kurš tam pretojās, riskēja ar savu miesu un dzīvi, tam draudēja mūžīgu pazušanu.
Sakoties apgaismības laikmetam, jaunajiem laikiem šo varas pozīciju sāk apšaubīt un arvien vairāk un vairāk ierobežot. Par baznīcu sāk domāt arvien vairāk kā nevis par varas pozīciju esošu institūciju, bet kā par sarunu partneri. 19. Gadsimtā skanēja aicinājumi baznīcai pievērsties strādnieku dzīves apstākļiem, kļūt nozīmīgai strādnieku šķiras pārstāvjiem, ne tikai aristokrātijai, pilsoniskai sabiedrībai. 20. Gadsimta sākumā praktiskā teoloģija aicināja baznīcu pievērsties citu reliģijām piedarošo cilvēku vajadzībām, apzināties tās, reaģēt uz tām. Kopš 20. Gadsimta 60. Gadiem Eiropā sākās sūdzības par to, ka cilvēki iet prom no baznīcas, ka ar to kaut kas ir jādara. Tomēr joprojām ir tā sajūta, ka šie kristīgie vidusvaigi met ēnu par baznīcu šodienu, jo tas stāvoklis, kurā baznīca šodien atrodas, bieži tiek teikts, nosaukt tādā vārdā krīze. Un visi līdzinie pulviņi ir vairāk vērsti uz to, kā šo krīzi pārvarēt, atdot atpakaļ baznīcai zudušo godību, cik vien daudz tas ir iespējams. Mēs atrodamies krīzē, tur iepriekš ir bijis labi, un tagad mēs mēģinām, kā tagad vai mums atkal būtu, nu ja ne tik labi, tad katrā ziņā tuvu tam, kā bija iepriekš. Un tāpēc joprojām mēs tik daudz dzirdam par to, ka baznīca ir zaudējusi savu stāvokli, tradīcijas zaudēja savu nozīmi, atrodamies vajupslīdē, un kad mēs par to runājam, mūsu acu priekšā joprojām ir tā vecā dominējošā visu sabiedrību aptvarošā baznīcas bilde, vai arī, protams, diez vai kāds vēlētos dabūt atpakaļ šo bildi ar visām konsekvencēm, kas tai sekoja, krusta gājienu vai inkvizīciju. Konsekvence šai garajai ēnai, kuri joprojām maina mūsu skatus to, kā mēs raugāmies šai garajai ēnai, kas vēlkas baznīcē līdz, tā konsekvence ir tā, ka mēs šodien joprojām par maz orientējamies uz tādu dzīves un atraktīvas baznīcas bildi, kur atbalsta cilvēku dzīvi, kur kalpo kā partneris cilvēku garīgumam, kas arī baznīcā un sabiedrībā uzstājās līdzīgi kā citas balss. Manuprāt, tieši tas, ka mēs domātu, kā attīstīt šo bildi, tas būtu ļoti palīdzoši. Citādi joprojām mums šodienas baznīca liekas kā tāds vienkāršs līdzinējās attīstības pagarinājums, kas atrodas kā tā krīzē. Otrkārt, ja pirmais bija šī kristīgo viduslaiku garā ēna, tad otra lieta ir, ka tajā laikā, ko sauc par vēlīno modernitāti, kurā mēs tagad atrodamies, ir ļoti mainījusies tā nozīme, kas vispār reliģija ir. Moderno laiku, droši vien jūs zinat, raksturo tā divi svarīgi jēdzieni – individualizācija un diferenciācija. Pirmā individualizācija nozīmē, ka dzīve ir šobrīd daudz mazākā viduslaikos uzrakstīta mums katram priekšā. Cilvēki daudz izteiktāk nekā agrāk paši pieņem lēmumus par savu dzīves vietu, partneri izvēlu, profesiju, reliģisko piederību vērtībā. Svarīgs ir cilvēks pats, nevis viņa izcēles un kārta vai šķira dzimums un tamlīdzīgi, un šai izmaiņai ir tālaļošs sekas arī baznīcā. Cilvēks pats izvēlas, vai viņš būs draudz loceklis, vai viņš pieņems draudzes piedāvājumus un tajos piedalīsies, vai viņš nāks uz dievkalpojumu. Jo viņš to visu darīs nevis tāpēc, ka to pašsaprotam vajag, bet tāpēc, ka ir izvēlējies to darīt to, ko viņš pats grib. Gadsimtiem bija citādāk. Viduslaikos baznīca noteica, ka tai pieder viss, ka ir jānāk svedinās uz baznīcu, ka ir jākrist bērni, pretējā gadījumā draudē barga sodi. Šo izmaiņu baznīcai nav bijis viegli sagramot. Vēl šodien uz to, ka cilvēki paši izvēlas nākt vai nenākt, daudz raugās ar kritisku acu. Un sagaida, ka tomēr visiem draudzes locekļiem svētdienās ir jābūt baznīcā un dažkārt dara visu, vai tas tā būtu. Beigu beigās tos, kas patiešām vairs nenāk, izvēlas valkā, lai nebūtu jādzīvo šajā nenoteiktībā. Tomēr pēdējās desmitgadēs mēs mācāmies pārrentēt šo no viduslaikiem nākošo domāšanas musturu. Otrā lieta – diferenciācija.
Tas nozīmē, ka pavisam savādāk nekā viduslaikos sabiedrība sastāv no daudziem atsevišķiem fragmentiem, kuriem katram ir savs uzdevums un savas funkcijas un kuri katrs darbojās pēc saviem likumiem. Ir ekonomiskā sistēma, ir politiskā sistēma, ir veselības aprūpe, ir izglītības sistēma, beigās arī reliģijas sistēma. Viduslaikos baznīcā bija masīva ietekme uz visām sistēmām. Tā organizēja izglītības procesus, ietekmēja tiesvietu sistēmu, veselības aprūpi, bija cieši iesaistīta politiskajā dzīvē. Ar moderno laiku baznīcas ietekmes joma sāk aprobežoties tikai ar reliģiju. Daudz to izjūt kā ietekmes zudumu, kā varas zudumu, kā baznīcas vājumu. Cenšas atgriezties vecajā musturā, iesaistoties partiju dibināšanā vai izsakoties par vakcīnām, vai cenšoties atgriezties piemēram, tajā, kas skolās tiek mācīta obligāti kristīgā mācība. Un ja tas viss vēl cieši neveiksme, tad baznīca tomēr vēl mēģina dabūt kaut kādas privilēģijas sev, kā īpašs status, attiecībā uz nodokļiem vai vēl kaut kur, nu kaut kādu mazliet izņēmumu stāvoku, kurā ne visi likumus to attiecas. It kā baznīca piederētu pie kādas cara ģimenes vai tai būtu kāds īpašs status mūža nopelnu dēļ. Tomēr kopumā, ja baznīcai vēl tiešām arī šodien būtu jāiesaistās visās šajās sfērās, tad viņai vispār vairs nebūtu resursu darīt to, kas viņai ir jādara. Un diez vai vairums cilvēku tomēr būtu laimīgi, ja baznīca joprojām dominētu tieslietās, politikā, medicīnā un tamlīdzīgi. Es domāju, tās drīzāk būtu bēdas un posts. Bēlīnajā modernitātē, jeb postmodernajā laikā, klāt vēl nāk kāda vēl radikālāka. Individualizācija un vēl arī, nu tas, ko mēs varētu latviski teikt, daudzskaitlīgums. Jo ja vēl 19. Gadsimta un 20. Gadsimta līdz vidum ideja par to, ka cilvēks pats var izlemt par savu dzīvi, to noteikt, tas tomēr bija iespējams tikai pie kādām noteiktām cilvēku grupām, piemēram, tikai starp vīriešiem vai baltsādas krāsas piederīgiem vai kādiem citiem, pēdējos 50 gados šī individualizācija ir pārklājusi visu sabiedrību. Iespējas veidot pašiem savu dzīvi ir būtiski pieaugušas, un tas nozīmē, ka ja mēs izvēlamies paši, ja mēs esam visi, kas izvēlamies, tad mēs izvēlamies dažādi. Un tas rada šo pluralitāti, daudzskaitlīgumu. Vairs nav tādas normālas dzīves, iepriekš paredzama dzīves gājuma. Arī uz šo baznīcē paorientēties ir bijis nepārāk viegli. Piemēram, jau pats fakts, ka luterāņu baznīcē Latvijā bija jāieraksta savā satversmē, koordinēt var tikai vīriešus. Tas liecina, ka tas vairs nav ne tikai pašsaprotami, bet ka vienīgais, kā turēties pretī šai realitātes attīstībai, ir vienkārši to kaut kā ietekmēt ar likumpām. Taču realitāte attīstību pārmaiņas nevar aizliegt. Var tikai uzcelt aizprostu, taču tas noturēs dzīvo ūdens traumi tikai uz kādu laiku. Tātad individualizācija nozīmē ne tikai to, ka cilvēks var izvēlēties, bet arī to, ka viņam tas ir jādara. Pluralizācija nozīmē ne tikai to, ka mums nav vienkārši šodien sekot normām un vērtībām, kas ir derīgas visiem, bet arī to, ka vairs neeksistē tāds sabiedrisks konsens, kas ir laba un kas ir pareizi dzīve. Jaunākā paaudze ir uzaugusi ar perspektīvu, ka vairs nav neviens, kas varētu viņiem saistoši pateikt, kā ir jādomā un kas ir jādara. Un tas varbūt nav arī pretrunā ar to, ka tieši daudz jauni cilvēki vēlas būt šādā veidā norentēti, un viņi atrod dažādas autoritārus un fundamentalistiskus piedāvājumus. Priekš pasnīt šī attīstība nozīmē, ka baznīcā vairs nav dzīves un esības jēgas interpretācijas monopols. Arī diferenciācija pēdējos gadu desmitos kļūst izteiktāka. Dzīve notiek dažādos segmentos. Cilvēki strādā citur nekā dzīvo, savu brīvo laiku pavada vēl kaut kur citur, katrā segmentā ir kopā ar citiem cilvēkiem, spēlē atšķirīgas lomas. Darbs notiek pēc citas loģikas kā ģimenes dzīve vai draudz kalpošana un daudz pat ir priecīga, ka viņa dzīve sastāv no šādiem segmentiem, kur katrā mēs varam būt kaut kas mazliet cits. Arī baznīca nav vairs viens lielums. Viena dievnamā tuvumā esošā dvēseļu dārzā var sērot, citā dievnamā tu aizēji uz koncertu,
Tad tu lasi grāmatu par hinduistu meditāciju. Citā draudzē tu aizved bērnus uz svētdienas skolu. Mēs varam būt klātesoši daudzās un dažādās vietās. Nav vairs tā, ka man jābūt vienā. Diferenciācijas rezultāts ir arī strauji augusī mobilitāte. Mēs daudzi braucam tālu no mājām uz darbu. Mēs uztaram draudzību ar cilvēkiem, kas dzīvo pavisam citā pasaules malā. Mēs atvaļinājumus pavadam ārzemēs, kultūru baudam citā pilsētā vai citā valstī, un vairumam nav vairs tādas dzimtās baznīcas, kurā tu tiki kā bērns nokristīts un no kurienes tev vecumā izvadīs mūžībā. Arī, lai saņemtu garīgs piedāvājums, cilvēki ir gatavi mērot tāvus attālums. Taču vēl ir viens izaicinājums, kas parādījies vien pēdējās 10 gadēs. Tad, kad baznīca pamazām no viduslaiku varas pozīcijas nākusī baznīca sāka piedzīvot, ka cilvēki sāk atsvešināties no baznīcas, no reliģijas, tad pētniecībā kļuva svarīga tā saucamā sekularizācijas tēze, kur apgalvoja, ka jo modernāka sabiedrība, jo mazāk reliģiozitā ir. Līdz ar to reliģijas lejupslīde sakrita ar modernizācijas attīstību. Tomēr 90. gados kļuva skaidrs, ka šī tēze ir derīga vien, ja mēs ar reliģiju saprotam tikai tradicionālās baznīcas un kristietības formas. Pētījumi atklāja, ka mūsdienu jaunās paudzes cilvēkiem interesi par reliģiju nevis zūd, bet taisnotrādi pieaug. Tāpēc pēdējo gadu desmitos runā nevis vairs par sekularizācijas tēzi, ka jo modernāka sabiedrība jau viss kļūst sekulārāks, bet par transformācijas tēzi. Proti, postmodernajā laikmetā reliģijas nozīme nekļūst mazāk. Tā tikai maina savas formas, transformējās. Šīs formas ir difūzākas, ētriskākas, gaistošākas, individuālākas nekā varbūt tradicionālās baznīcas. Šīs formas nenotiek pēc baznīcas priekšrakstiem, bet to kritērijs ir, vai tās kalpo dzīvei, vai tās pārliecina. Jo cilvēks par patiesu tura to, kas viņus iedvesmo un kas atbalsta viņu dzīvi. Interesanti, ka šajās formās arī kristīgais saturs joprojām spēlē ļoti svarīgu lomu, taču nereti tiek kombinēts ar citu reliģiju un filozofijas saturiem, piemēram, ticot dvēseles nemirstībai vai ticot reinkarnācijai. Ir tāda sajūta, ka sabiedrība ir nonākusi tādā jaunā reliģiskā fāzē. Pat reliģija nonākusi jaunā posmā. Un tas ir liels izaicinājums baznīcai, kura līdz šim nav pārāk daudz ieguldījusi enerģiju, lai cilvēks pārliecinātu, cik ļoti viņas saturs un praksi var būt noderīgs cilvēku dzīvei. Baznīca nav pārāk daudz jautājusi, kādu atbildi varētu tā sniegt cilvēkam, kas jautā, kāda man jēga no draudzes, ko es no tās saņemu. Protams, šī pieeja varētu būt arī mazliet pragmatiska, tā neņem vērā lielo dievišķo dimensiju, kas ir lielāku prieguvumiem un zaudējumiem, ko konkrētajā brīdī piedzīvojam vai nepiedzīvojam. No citas puses, kristīgās ticības prasība ir vienmēr bijusi, ka tai ir jābūt palīdzošai, noderīgai, dzīve atbalstošai. Jo diez vai pirmo kristiešu draudzes būtu varējuši pastāvēt, ja ticība augšām celtajam nebūtu bijusi palīdzoša un ārkārtīgi nozīme ikdienas dzīvē. Varbūt tas viss nozīmē, ka ir nepieciešama tāda veida fundamentāla draudz darba pārorientēšanās, vai tā mazliet vairāk atbilst varbūt tai pašai sākotnējai pirmo draudžu pieredzei, kad jaunajai kristiešu reliģijai, pēc tam, kad viņi atdalījās no judeisma, bija ļoti jāpliecina sevi konkurencija ar tām antīkajām reliģijām. Varbūt mēs atrodamies ļoti līdzīgā laika periodā, tikai mazliet cita oktāvā. Baznīcai šodien ir jāspēj pārliecinoši un artikulēti atbildēt, ko tad viņas vēsts dod, un ko tad tas, ka es uzņemu kontaktu ar draudzi, manā dzīvē pozitīvi izmainīs. Ko tas manai dzīvē iedos klāt? Un šai atbildē ir jābūt arī tai, kas veido draudz darbu, to, ko mēs te darām. Līdz ar to patiesībā lielākais baznīcas jautājums ir nevis kā šo visu uzturēt,
bet gan kādā veidā cilvēks ar mūsu rīcību var piedzīvot, ka kristīgā vēsts ietekmē viņu dzīves. Konkrēti, bērnu audzināšana, attieksme pret citiem cilvēkiem, attieksme pret citām kultūrām vai dabai draudzīga domāšana. Jā, kā kristīgā vēsts var ietekmēt šīs daudzās uz mana dzīves galda šobrīd esošās problēmas un jautājumus? Šiem visiem izaicinājumiem baznīcas organizācijas ir piemērotas maz, ir grūti šiem izaicinājumiem atsaukties arī tāpēc, ka pašas šīs organizācijas ir radušās mazliet citā laikmetā. Kā es jau minēju, baznīcas dominējošā forma Latvijā, bet arī citur Eiropā, ir vietējā draudze. Vietējās draudzes ir vēsturiski veidojušās tā, lai šīs draudzes ar savu darbību pārklātu noteiktu baznīcas, noteiktu pilsētas vai reģionu, kaut kādu teritoriju. Un, protams, vai arī 20. Gadsimta otrajā pusē citur protestantiskajās baznīcās, nedaudz arī šeit Latvijā pēdējos 30 gados ir veidojušās arī kāda citas formas, piemēram, garīgās aprūpes vietas svimnīcās vai cietumos, vai jauniešu draudz, vai sieviešu kalpošanas centri, vai diakonijas centri. Kopumā ņemot, vietējā draudze joprojām ir absolūti dominējoša. Un tā ir problēma, ka tieši šai baznīcas formai pārmaiņas ir jo īpaši izaicinošas. Vietējās draudzes forma apvieno divas idejas. Pirmkārt, tā ir tikusi veidota šī vietējā draudze, lai radītu baznīcas pārklājumu noteiktā teritorijā. Katra draudze atbild par savu pilsētas rajonu vai apdzīvoto vietu, pēc šo apdzīvoto vietu nosaukumiem bieži tās arī tiek sauktas. Talsu draudz, Rojas draudz, arī Toļkalna draudz, kādreiz, ka mūs tā sauc. No otras puses runā tikai par pārklājumu. Tiek sakaidīts, ka vietējā draudze atradīsies personiskā kontaktā ar cilvēkiem, kas šajā teritorijā dzīvo, un būs šo cilvēku tuvumā pieejamtiem. Un šajā principi, lai katrai draudzē būt ar savu baznīcu, ar savu mācītāju, ar saviem darbiniekiem, ar saviem brīvprātīgiem, katra draudze pamatā dara vienu un to pašu, tikai katrs savā rajonā. Līdzīgi kā pašvaldība. Kaut ko šajā samazināt ir iespējams diezgan minimāli, jo kā gan citā draudze spēs īstenot šos savus uz šiem diviem principiem abus lielos uzdevumus. Uzturēt dzīvus abus šos principus vietējās draudzes teritoriālo pārklājumu un personiskos kontaktus ar cilvēkiem, kas te dzīvo, ir ļoti resursu ietilpīgs pasākums. Mēs to ļoti labi zinām no savas pieredzes. Ir kāds finanšu līmenis, zem kura paejot draudzes uzdevumus, ko mēs nereti esam saukuši par pamatdarbu, to vairs nevar īstenot. Savukārt cilvēkiem, kuriem tieši vietējās draudzes forma ir visnozīmīgākā, būtu ļoti grūti atvadīties no baznīcas formas, ar kuru ir radusies tik spēcīgi emocionāli saiti. Bet baznīcai tas nozīmē, ka vai kāds pārmaiņas īstenot, ir nepieciešams viens ļoti liels un drosmīgs solis. Kādas varētu būt iespējas, alternatīvas tam, kas tagad ir? Raugoties tajā, kas notiek baznīcā šobrīd, izskatās, ka pārmaiņām, pašām pārmaiņām alternatīvas vairs nav. Kaut kādā veidā tām būs jānotiek. Šobrīd pastāv trīs iespējas. Pirmā iespēja – kolaps un iespējams jaunsākums. Šis variants nozīmē neuzsākt lielas pārmaiņas, turpināt darboties līdz šajā formā, līdz šī forma finansiālā un arī cilvēku resursu ziņā sagrūst. Kaut kad šī esošā forma sev izsmels, Vācijā to prognozē apmēram pēc 10-15 gadiem, pie mums varbūt arī kaut kā tāpat, to precīzi gan pateikt nevar neviens, jo visa baznīcas konstelācija ir ļoti kompleksa. Var tā būt, ka kaut ko izdodās labi pārdot un dod pabildu dzīvību kāds ilgāk, bet ar laiku darba draudzē kļūs tik neatraktīvs, ka jauna mācītāja vairs klāt nenāks, brīvprātīgie vairs nepieteiksies, ienākumi izsīks, un esošā baznīca, kas pretendē uz visas valsts pārklājumu, pārvērtīsies nelielās mazās grupiņās, dombiedru puciņos. Kaut kad tas kolaps nāks. Stiprā pieeja šai pusē ir tāda, ka dažkārt tiešām no lielām un skaidrām beigām var piedzimt kaut kas pavisam jauns.
Šāds jaunsākums varētu atbrīvot ļoti lielu radošu enerģiju. Un tas notiktu bez lielām diskusijām un mēģinājumiem no vecā saglābt visu, ko vēl var. Varbūt nekā vairs nebūs ko glābt, būs bankrots. Un no šī bankrota tad baznīca pacelsies kā fēniks no pelniem. Grūtības šai pieeja slēpjās tās bezatbildīgajā raksturā. Ļaut beigties tam, ko vēl varētu glābt, ir savā ziņā grūtā taisnojuma pieeja. Otra alternatīva – īstenot pārmaiņas uz esošā bāzes. Šis variants nozīmētu izvērtīt esošo struktūru un draudz darbu un saprast, kādā veidā to visu var īstenot ar mazākiem finansiāliem un cilvēku resursiem. Arī pārjautāt katras aktivitātes un katra daudzas darba daļas nozīmi un pievilcību. Šī līnija ir arī tā, kas līdz šim ir dominējusi, vismaz arī mūsu Lutera draudzē. Šīs uzmanīgās pieejas priekšrocība ir tā, ka tā ņem sev līdzi daudzus šodienas baznīcas un draudz darbiniekus un iesaistītos un nepretendē uz lielām fundamentālām izmaiņām. Nu, varbūt ne ar visām pārmaiņām viss ir apmierināta, tomēr tās nav tik pamatīgas, ka to dēļ ir jāizstājās no draudzes vai jāpārtrauc kalpot. Darbiniekiem un kalpotājiem viņu baznīca joprojām paliek viņu draudze, pazīstama un saprota. Pārmaiņas ir prognozējums, tās orientējās pēc zināmajām formām, nav nepieciešams nekāds veiciens nezināmajā. Pie šādas pārmaiņu politikas varētu dabūt arī sinodāļu vairākumu un varbūt vairākumu arī draudzes sapulcē. Vājā puse šeit pieeja ir tā, ka tā joprojām orientējās nevis pēc tā, kā un vai patreizējās formas spēja atbalstīt cilvēku sastapšanos ar evaņģēliju, bet gan kā vislabāk paturēt šīs vēsturiski veidojušās dominējošās struktūras. Manuprāt, pastāv maza varbūtība, ka piepeši šīs līdzinājās formas spējas palīdzēt daudz vairāk cilvēkiem sastapt evaņģēliju. Šajā variantā veidoties citādākai baznīcas bildē nekā tā, kas ierasts, lielu izredžu nav. Kamēr baznīca centīsies nodrošināt visu pārklājumu, neizbēgama būs sarūkoša visu resursu pārslodze. Arī jaunu draudžu formu attīstību līdztekus vietējai draudzai maz spējas rasties no jauna, un vēsturiski izskatās, ka varbūt pat, ja kādas jaunas formas attīstās, paralēli vietējai draudzai mēģina miedarboties, mēģina kaut kā saskaņoties, tas nevienmēr labi funkcionē. Jo nav atbūdāt lielie jautājumi par esošās baznīcas formas derīgumu. Trešā alternatīva ir radikāla pārorientēšanās. Pirmais tās solis – uzdot izšķirošo jautājumu, kādas baznīcas formas vislabākā veidā spēj nodrošināt evaņģēliju komunikāciju. Lai šo jautājumu nopietni atbildētu, zem lupas jānoliek visas formas vienādā mērā. Gatavībā visu esošo fundamentāli pārdomāt no jauna. Grūtības vēpjās tajā, ka šobrīd nav drošas empīrijas zināšanas par to, kādā veidā, kurās formās cilvēka ar evaņģēliju sastopās. Tas nav līdz šim pētīts, mēs nezinām par to, kādā veidā un kādās formās cilvēki ārpus esošajām baznīcas formām piedzīvo evaņģēliju. To būtu jāpēta. Par vēl tam būtu vajadzīgs milzīgs diskusiju process visos baznīcas līmeņos un ārpus tās, kur piedalītos gan draudžu locekļi, gan baznīcā ieinteresētie cilvēki, gan varbūt tie, kas šobrīd atrodās mazliet nostāku nomaļus. Mums būtu jādavās pieredzē, kā mēs katrs piedzīvojam un gribētu piedzīvot evaņģēliju komunikāciju. Un līdz ar to attīstītos tādas baznīcas bildes un formas, kas nebūtu jau iepriekš noteiktas, bet tiktu izdomātas no jauna. Savā ziņā tā ir kā atgriešanās pirmo kristiešu nulles punktā. Priekšnoteikums tam ir arī spēt paskatīties uz finansēm un resursiem ar tādām acīm, kas orientējās nevis kā mums uzturēt to, kas ir, bet kā ar to, kas mums ir, vislabāk komunicēt evaņģēliju. Daudz kur pasaulē šobrīd notiek tādi izmēģinājumi, kur līdzās vietējai draudzai tiek mēģināts jauns draudžu formas, arī mūsu patuma grādos varbūt tas pat ir pazīstams,
Centrs cilvēka izaugsmē varētu būt viena no tādām mēģinājuma platformām. Stiprā šīs pieejas puse ir tās radošums un tiešām tā iespējamība, ka baznīcas struktūras sāk kalpot nedalītas saviem teoloģiskiem uzdevumiem. Pārmaiņu procesā iespējams iesaistīties daudz citu cilvēku, nevis tikai tie, kas šobrīd nāk uz baznīcu. Uz galda parādīsies daudzas balsis un viedokļi. Balsis, kas līdz šim bija klusējušas, vai kuras mēs neesam varējuši sadzirdēt, kā tikai dzird saprātiņiem. Vienlaikus tas viss arī ir šīs pieejas vājās puses. Jo tik radikāla pārorientēšanās, tas ir neprognozējams process. Tā rezultāti nav īsti zinām. Tas pieprasa jaunu līdzdalības kultūru, savstarpēju ieklausīšanos, uzticēšanos, darbošanos nevis tikai baznīcas un draudzes labā, bet gan evaņģēlija komunikācijas labā. Un visbeidzot, te ir nepieciešama arī milzīga uzticēšanās Dieva garam, kurš vai arī pūš tur, ko grib. Tomēr varbūt ir kaut kas tāds, ko mēs varam ielūgt pie sevis savā pārmaiņu ceļā. Pie tā mēs šobrīd liekam pauzi, un turpinājumā mēs runāsim varbūt par mazliet atraktīvākām lietām. Pirmkārt par to, kas ir vienmēr arī bijis jāpiedzīvo savus sādus, nu kāpēc tad mēs draudzē piedzīvojam šo milzīgo pārslodzi, izdegšanu? Un to dara skaidrāku tā saucamā četru draudzes loģiku koncepciju. Proti gadsimtu gaitā draudzē ir veidojušās četras loģikas, taču nevis vienu otru aizvietojot, bet gan klājoties vienu otrai pāri. Un šobrīd ir skaidrs, ka vēl vienu, kādu vēl jaunu piekto loģiku mēs nepanesīsim. Un vai to maz vajag? Un tāpēc ir kaut kas jāmaina. Tad mēs runāsim par to, kādas draudzes un baznīcas formas ir iespējams. Un kādas mēs varam tos iztēloties taipus draudzē, kādu mēs katrs pazīstam kā vietējo draudzi. Mēs runāsim par modeļiem, kas ir tapšanas stadijā. Un arī par to, kā tie ietekmēs vai var ietekmēt draudzes kalpošanas darbu, arī to, kas ir mācītāja amats šajā draudzē un baznīcā. Bet kopumā ņemot, es gribu likt arī katram jums pie sirds, ka tas, par ko mēs šobrīd runājam, atrodas tikai pašā sākumā. Mēs atrodamies tikai pašā ceļa sākumā, un ja viss mums labi izdosies, varbūt patiešām, pēc 10, 20, 30 gadiem mēs dzīvosim un pieredzēsim, ka tas, ko mēs saucam par krīzi un liepsvīdi, patiesībā radīs kāds jauns iespējas, kādu jaunu ceļu, kurā, un tam es ļoti ticu, var līdzās pastāvēt, varbūt pat tā, līdzās pastāvēt daudz kas no tā, kas līdz šim, un tomēr mūs var uzvest uz priekšu, kāds pārmaiņu vējš, jo Dieva gars pūš tur, kur viņš grib. Tādēļ draudzē es ticu, tādēļ baznīcai, kas ir dzīva, patiesa, godīga, spēj pastīties uz sevi no malas un vienmēr kalpot tam, kāpēc tā ir evaņģēlija komunikācijai. Kā aiznest, kā komunicēt šo labo vēstu pēc iespējas labāk, pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Par to tad domāsim nākamajā nodarbībā. Paldies jums!